Es pirms esmu ļoti priecīgs par visīnīgo uzvaru, jo vienmēr pirmā spēle kādā čempionātā un īpaši savās mājās ir ļoti smaga un ļoti atbildīga. I'm really happy about this win, because every time first game, especially at home court, is very hard. Un, ja skatās uz spēli kopumā, man ļoti apmierina komandas aizsardzība, kas arī bija uzvaras pamatā. Un... Yeah, I'm really happy about our defense. It was a key point of our win. Un es gribu pateikties skatītājiem un spēlētājiem par kopējo sniegumu gan no tribīnēm, gan uz lauka. Yeah, and I want to thank our players, my players, our spectators about their job tonight. Okay.